Re, viss ēters ir te! Anglijas banka brīdina, ka inflācija Lielbritānijā tuvākajos mēnešos var sasniegt augstāko punktu pēdējo 30 gadu laikā, pat 10%. Kara dēļ degvielas cena ir sasniegusi visu laiku augstāko līmeni, celušās elektroenerģijas cenas ietekmējot arī pārtikas cenas. Arī nodokļu sloks audzis, un tāpēc tiek prognozēts, ka 1,5 miljonu mājsaimniecībām nākamgad nāksies izvēlēties būt paēdušiem vai dzīvot siltumā. Kā cenu celšanos izjūt Lielbritānijā dzīvojošās latviešu ģimenes, to skaidro devās mūsu korespondente Lielbritānijā Ilze Kalve. Kārišu ģimenē aug trīs poikas, kurus ikdienā uzmana mamma. Tā kā tētis, rūpniecisko iekārtu mehāniķis, ir vienīgais pelnītājs, tad dzīves dārdzības celšanos ģimene jūt jau tagad, jo mainīsies cena elektrībai un gāzei. Gluži puse nav, bet stipri daudz. Cik jums liekams tam? Mums bija 90 mārciņas mēnesī, un tagad būs 132. Ir augušas cenas arī pārtikai. Es tērēju pārtikā vairāk. Nu, jau būs pa kādiem 20 vismaz. Un tas ir tikai pamats. Un benzīnam? Benzīnam? Pa tādiem road tripiem vai, kā saka, izbraukumiem kaut kur tālāk. Ir stipri jāpadomā, vai to var atļauties. Teju visas spuldzes mājā ir nomainītas pret ekonomiskajām, un uz mājas jumta ir saules paneļi. Kā man teica šis uzstādītāji operatori, bija skaista saulaina diena, un tad viņš teica, nu tad ir īstais laiks mazgāt veļu, darbināt žāvētāju un teikannu. Tātad šīs te trīs lietas, šeit saules paneļi vienlaicīgi saulainā dienā nosaca. Savukārt krēsliņu ģimenē aug viens bērns, abi pieaugušie strādā. Šobrīd izdevumi elektrībai un gāzai palielinājušies par apmēram 40 mārciņām, taču rudenī varētu būt vēl vairāk. Katru gadu ir jau tas cenu pieaugums. Ir. Ar to mēs arī tā kā savā veidā reiķinājamies, bet nu, nav patīkami, ka visur ir klāt. Un tagad jaunas pārtikas, teiktu, tā vienkārši divreiz vairāk ir jāapdomā, kur un ko pirkt. Braukājam mēs abi uz darbu. Man darbs nav ļoti tālu. Principā es braucu kādas 5 minūtes no mājām. Nu, bērnam pakaļ uz skolu, tas arī, bet vīram darba objekti ir tālāk. Jā. Nē, degvielas bāka. Pat cik mums palika dārgāk, pa 40 mārciņām aptuveni. Vien bāka. Nu, man principā bāka uz nedēļu aiziet. Taču pats galvenais, ka darba piedāvājumi ir daudz. Un Kalvim, kurš ir pašnodarbinātais, vismaz teorētiski vienmēr ir iespēja strādāt vairāk. Visādiem laikiem nācies iet cauri vai, teiksim tā, ekonomikas kāpumiem un kritumiem. Man liekas jau, mēs kā tādi, es teiktu, īsti latvieši, laikam mums tā nevar nobiedēt. Darba rūķi. Jo vairāk ir, nu, ir jāstrādā vairāk, vai kaut kas ir jādara. Es izvērtē to, nu, cik tev ir ienākumi, tik arī izrēķina, kāda tev ir izdevuma. Paliek izdevuma lielāk, jāpārrēķina. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Korbijas, Lielbritānijā.